No 8 Eiropas parlamenta deputātiem, kas šajā sasaukumā pārstāvēja Latviju, nekandidē 2. Andris Ameriks no Gods kalpot Rīgai un Latvijas Krievu Savienības līdere Tatjana Ždanoka, kurai piedalīties vēlēšanās liedz likuma grozījumi. Amerikam bija pa 3 palīgiem Briselē un Latvijā. Viņa kā Rīgas vicemēra kādreizējais padomnieks Mareks Gailītis ir pazīstamākais no Amerika reģistrētajiem palīgiem. Tā oficiāli sauc Eiroparlamentāriešu darbiniekus, kuru pamata darba vieta ir Briselē vai Strasbūrā. No vietējiem palīgiem zināmākā ir Ksenija Zagorovska. Kādreizējā laikraksta ČAS galvenā redaktore joprojām ir Latvijas žurnālistu savienības valdes locekle un ir arī viena no apsūdzētajām Rīgas turisma attīstības biroja iespējami fiktīvo darbinieku lietā. Par 500 eiro mēnesī Amerikas gandrīz visu sasaukuma laiku saņēmis galvenokārt mutiskas konsultācijas par aktuālajām likumdošanas izmaiņām transporta un turisma jomā MUSIA Anima Harmonija. Tās valdes loceklis ir Ervins Straupe. Bijušais Rīgas nama pārvaldnieka vadītājs, kurš ir ilgadējis partijas GKR biedrs un šobrīd arī ģenerālsekretārs. Viņš apstiprina, ka ir sievai piedarošās firmas vienīgais darbinieks, kurš arī sniedz Amerikam konsultācijas. Ir sniedz konkrēts pakalpojums, un Amerikums nav vienīgais, kas manu uzņēmumā šos te konsultāciju pakalpojums izmanto. Es neesmu liels pakalpojums sniedzējis, tas ir fakts, tāpēc es tur arī esmu viens. Bet tam ar partiju nu nekādā gadījumā nav saistīta. Tikmēr Ždanokai Briselē ir 2 palīdzes, savukārt Latvijā veseli 12 palīgi. Vairums no viņiem ir Latvijas Krievu Savienības aktīvisti, kas piedalās arī dažādās Ždanokas performancēs. Piemēram, pārģērbjoties par spiegiem, tā mēģinot par joku padarīt atklātībā nākušo Eiropas parlamenta deputātu ēpastu saraksti ar Krievijas spēcdienestu pārstāvjiem. Aģenti, panāciet lūdzu tuvāk. Spiegi, visapkārt vieni spiegi. Ždanoka medijiem iepriekš atteicās skaidrot, kā izvēlēsies palīgus un kādi ir viņu darba pienākumi. To stāstīt negrib arī viena no šīm palīdzēm – Rīgas domniece Inna Dierī, kura pērn par šo amatu saņēma apmēram 1300 eiro mēnesī. Dierī, kas šoreiz pati ir Eiroparlamenta vēlēšanu saraksta līdere. Interviju de facto atteica, paziņojot, ka Ždanokas partijas vēlētāji labi zinot, ko darot deputātes komanda, tāpēc medijos to skaidrot neesot nekādas vajadzības. Otrs lielākais vietējo palīgu skaits ir jaunās vienotības pārstāvēja Inesei Vaiderei. Šobrīd to ir 6, turklāt kadru mainība šī sasaukuma laikā ir bijusi visai liela. Vaideres palīgi ir bijuši, piemēram, tagadējais Saeimas deputāti Edmunds Jurevits un Dāvis Mārtiņš Daugavietis, kā arī citi vienotības jaunās organizācijas pārstāvji. Man patīk daudzveidīgs darbs, man patīk ļoti praktiski darba rezultāti, tāpēc arī man palīgu ir vairāk, varbūt, teiksim tā, ilgu gadu lojalitāte. Tā man varbūt neliekas tik svarīga, kā tieši nu, izdarīt to, kas tajā brīdī maksimāli ir iespējams. Un tāpēc arī cilvēki strādā un strādā ar interesi, un mēs tiešām daudz ko panākam. Vaideres partijas biedrē Sandrai Kalnietē šobrīd ir 2 vietējie palīgi, kuri nostrādājuši visu sasaukumu. Jānis Paralis, kas pamatā nodarbojas ar Eiroparlamenta apmeklētāju grupu braucienu uz Briseli organizēšanu, un sabiedrisko attiecību speciāliste Elīna Bīviņa. Viņa uz pilnu slodzi strādā arī par Rīgas mēra Viļņa Ķirša padomnieci, un kops rudens uz daļēju slodzi darbojas iekšlietu ministra Riharda Kozlovska birojā. Bīviņa nepiekrīt intervijā skaidrot, kā izdodas apvienot šos darbus pie trim jaunās vienotības politiķiem. Viņa gan de facto īsi norāda, ka strādājot 7 dienas nedēļā. Citai jaunās vienotības ne jau bijušajai deputātei Dacē Melbārdei pāris gadus par vietējo palīgu ar 80% slodzi strādāja Mārtiņš Drēģeris, kurš vienlaikus bija arī toreizēja ārlietu ministra Edgara Rinkēviča padomnieks. Viņš stāsta, ka ārlietu ministrijā slodzi arī samazinājusi 35 stundām nedēļā, taču atļauj apvienot abus amatus viņš saņēma garā saskaņošanas procesā ar Eiropas parlamenta administrāciju. Rinkēvičam kļūstot par valsts prezidentu, Drēģeris kā padomnieks devās viņam līdzi uz Rīgas pili un apvienot jaunos pienākumus ar Melbārdes palīga darbu vairs nevarēja. Drēģeri par palīgu Melbārdu uzaicināja vēl laikā, kad pati pārstāvēja Nacionālo apvienību. Viņas bijušais partijas biedrs Roberts Zīle ir arī Eiropas parlamenta viceprezidents. Viņam ir pat 3 palīgiem Briselē un Latvijā. No vietējiem palīgiem Zīle visilgāk sadarbojies ar Gati Deksni, kurš bijis gan viņa kā satiksmes ministra padomnieks, un šobrīd ir Zīles biznesa partneris. Palīdz Zīles ir mājiniece, kas veido Zīlim sociālo tīklu saturu, Nacionālajā apvienībā pārstāv visu Latvijas pārnu un iepriekš bijusi Saeimas frakcijas konsultante. Tāpat Zīle par palīdzi jau sasaukuma sākumā pirms 5 gadiem pieņēmis partijas līdera Raive Dzintara sievu, žurnālistu un fitnesa treneri Martu Dzintari. Viņa ir angļu filologs.
lieliskām valodas zināšanām, valodas izpratni bijusi žurnalisti, ja viņa ir Raiva Dzintara sieva, bet otrkārt, ka viņa ir lojāls cilvēks partijai, kas ir svarīgi politiskajai darbībai. Jums jāsaprot, ka jūsu palīgi vai jūsu padomnieki ir vienādās ideoloģiskās domās, jo pretējā gadījumā jūs varat tikt ievilināts, nezinot visas lietas, par kurām jūs strādājat, ja situācija, ka jūs sākat aizstāvēt citu ideoloģiju. Savās, teiksim, darbībā. Jo skaidrs, ka es pārstāvu Eiropas koncernu reformistu ģimeni, un man ir jābalstās uz tiem cilvēkiem, kurus es pazīstu, kuri ir profesionāli savās jomās, un kuri man palīdz veikt to politiķu darbu. Zīlim Eiroparlamentā ir jau 20 gadu pieredze. Savukārt Latvijas attīstībai pārstāvis Ivars Sīvas pirms 5 gadiem bija viens no jaunpienācējiem. Briselē viens no diviem viņa palīgiem ir Pēteris Viņķelis, kurš pirms tam divus sasākumus palīdzēja Sandrai Kalnietei. Savukārt Rīgā Iebam palīdz partijas dibinātājs, basketbola funkcionārs un daudziem skandāliem tuvumā pabijušais Edgars Jaunups, kā arī viņa māsa Dace Bargā. Par vietējo palīgu salīdzinoši nesen kļuva arī Latvijas attīstībai jaunatnes nodaļas vadītājs Kristiāns Vasiļevskis. Bargā apgalvo, ka visi vietējie palīgi reāli strādā birojā. Arī sabiedriski aktīvais Jaunups, jo, ja tā nebūtu, Eiropas parlaments to agrāk vai vēlāk konstatētu. Jā, mums bija pārbaude pagājušajā vai aizpagājušajā gadā, kur pārbaudīja, vai, nu, kā mēs ar Edgaru Jaunupu šeit strādājam. Mums bija jāuzrāda pierādījumu savam darbam. Tas bija ēpasta pieprasījums, un mums bija dots tāds laika termiņš. Tas bija pusgadu no tā brīža, kad mums bija tas pieprasījums pusgadu uz apakaļu. Bija jāsniedz dažādi pierādījumi mūsu darbam. Nu, tur ēpasti, sarakstes, kaut kādi nodevumi, pasākumi pa to laiku bija arī grupas organizētas. Nu, to mēs arī visu uzrādījām. Divi palīgi Briselē un trīs Rīgā ir arī saskaņas deputātam Nilam Ušakovam. Arī starp viņa vietējiem palīgiem ir atradusies vieta partijas biedru radiem. Marina Osova Kamenecka ir Rīgas domnieku Mihailu un Andreja Kamenecku attiecīgi meita un māsa. Savukārt, kā pakalpojums sniedzējis 2022. Gada rudenī uz dažiem mēnesiem bija piesaistīts Sens Ušakova draugs. Žurnālists Dmitrijs Ličkovskis, kurš iepriekš bija atrodams arī skandalozijā Rīgas satiksmes konsultantu sarakstā. Kāpēc viņš algots un cik par darbu saņēma, Ušakovs neatklāja. Es to, kādā veidā mēs organizējam savu darbu, es atļaušos atstāt tomēr mūsu iekšējā lietošanu. Nu, tas jau tā kā pakalpojums nedzēja? Darba organizācija, kādā veidā tas notiek ar visu cīņu, bet es to atstāšu tā kā komercnoslēpumu. Man liekas, ka man ir fantastiska komanda, kur attiecīgi cilvēki, kurus es pazīstu 11 jau gadu. Un tie rezultāti, ko es, manuprāt, man ir izdevies sasniegt, ierobežot, protams, apjomam, bet vismaz kaut kādu strādāt Eiropas parlamentu, tas ir ļoti liela mēra viņu tieši panākums. Kāda veida mēs šo panākumu mēs esam sasnieguši, kāda veida organizēt darbu detalizēt, nu, mēs tāds esam tomēr mūsu parziņu. Ušakovs apgalvo, ka jau šobrīd Eiropas parlamentā caurspiedīgums ir gan liels. Un visi var redzēt cilvēkus un uzņēmumus, ko algo deputāts. Tiesa gan Eiropas parlamenta mājaslapā vēsturiskos deputātu palīgus vai pakalpojumu sniedzējus nemaz nevar redzēt. Šāda informācija ir atrodama vien pēc privātas iniciatīvas izveidotos arhīvos.